Sveiki visiem! Šodien mums atkal ir Pumaisiks, kā jau jūs redzējāt, nu tie, kas seko maniem videoklipiem, let's playiem pa Mountain Blade Warbandu, tad manis veidotie videoklipi jau nav bijuši labu laiku. Tam ir ļoti labs iemesls, jo bija ļoti lielas problēmas ar mikrofonu un tur ļoti liela, ļoti daudz darba bija un nekas nesanāca galu galā, bet nu kā redzat, esam atpakaļ un vairāk par šo. Problēmu es pastāstīšu savā videoblogā, jā, videoblogā, daži varbūt kāds jau, nu, zina, varbūt redzēja, bet, nu, man ir doma veidot videoblogus, ko es pamēģināšu, nesanāks, neveidošu, bet, ja sanāks, nu, ja iepatiksies, tad arī turpināšu viņus veidot. Bet videoblogi nebūs par tādām tēmām, bet, nu, kad vispār no manas dzīves, bet būs par tādām tēmām, kas būs kaut daudz maz saistīti ar manu padarīšanu YouTube'ā. Nu, ko sāksim? Kā jau redzat, šeit parā uzrakstīts, kad es ieju pils vārtos, viņi, nu, sargi mani pasveicina un atver vārtus priekš viņu karaļa. Kas tā par lietu? Tāda lieta, kad es sāku filmēt vienu epizodi, kur es karoju, es pat nepaskatījos, un tāda sanāca, ka es iekaroju pili un izveidoju savu karaļu valsti, bet lieta tāda, ka tur nebija skaņas un es to videoklipu izdzēsu. Un jā, kā jau redzat, man tagad ir sava pils. Re, kur mēs esam, un šādu izstāstu parādījuši no kartas mūsu pils. Diezgan tāda, protams, nav nekāda tur ar akmens tur sienām, re, kur kā piemēram pils, bet, nu, sākumam ir labi. Un, kā redzat, mēs esam izveidojuši savu karaļvalsti. Es viņu nosaucu par Spartacus Baroni, jo nekas tajā brīdī man nekas nenāca prātā, bet mēs jebkurā brīdī varam nomainīt nosaukumu, tā kā par tam par to nosaukumu nevajadzētu nožēlot. Lai vai nu kā, mums ir viens vasalis, es nezinu, kur viņš pazudēs, viņam iedevu ciematu, viņš tagad tā ciematu, kā teikt, feodālis vai kaut kas tam līdzīgs, bet viņš kaut kur pazuda, laikam armiju aizbrauca lasīt, bet kas mums tagad jādara? Kad es izveidoju savu, nu, kad iekaroju pilsētu un izveidoju savu, nedaudz skaņa klusāk jāuzliek, savādāk te pārāk skaļi viss. Varbūt man pat dzirdēt nevarēja. Nē, tas ir sensitīvi. Un, kad es izveidoju savu karaļvalsti, man automātiski pieteica šī karaļvalsts karu. Es nezinu, kāpēc. Varbūt dusmīgi ir, ka kaimiņi tu tādi. Lai vai nu kā mums tagad ir kaut cik aiz pils mūriem ir armija. Mēs viņu neaiztiksim, bet es domāju, mums vajag savu armiju vēl lielāku pataisīt, bet mums naudas nav nekā nav. Es domāju, tagad tā, mums te, mēs varētu iet laupīt villagers un tādā veidā pelnot naudiņu un armiju. Sāksim ar to, ka es izņemšu dažus karavīrus, nu, kaut kur ap 20-30, lai tie fermeri nobīstās. Savādāk, ja es tur būšu viens, viņi tur mums bariem skries virsū un es nedomāju, ka mums, jā, arī tiksim, tad tur pēc ļoti asiņainas cīņas. Bet es ņemšu tādus vājākus, lai viņi uztrenējas, bet arī, protams, stiprākus. Lai nebūtu tā, ka visus apsit. Tā, nu šis Forest Bandits noteikti, viņi mums te morāli visu nosit. Bet, nu, mēs mēģināsim viņus uztrenēt, lai vai nu kā. Un, nu, 36 būsim, nu, pietiks. Pilī mums ar kaut cik tur paliks ap 30. Ceru, ka 47, nu, ceru, ka mums karu neviens vēl nepieteiks. Tā, pastīsimies, kas tur tajā villagerā darās. Ceru, ka mēs viņu neesam laupījuši, savādāk mums tur būs sliktas attiecības. Jā, mēs esam diezgan palaupījuši, minus 36, bet tas mums netraucēs. Mēs neesam šī ciemata nekādi feodāļi, tāpēc mums nav diži par ko jāuztraucās. Tā, mēģināšu pastaigāt, palaupīt pret tiem, pa tām karaļvalstu ciematiem, kuri mums ir naidīgas attiecības un tie, kuri pieteica mums karu. Ceru, ka tagad mums uzreiz pirmajā cīņā nebūs jākaujās, jo mēs neesam nemaz tik daudz. Un arī piespiedu kārtā sauksim zemniekus armijā, rekur 19 zemnieki mums mēs piespiedām. Un tagad dedzināsim, es ceru, ka laika gaitā mēs sarunāsim ar kaut kādām karaļvalstīm, lai mums būtu kaut kāds defensīva pakcieba, aizsardzības, tas līgums. Kas tas bija?
Viņš skrēja no sākuma pie manis un tagad bēg prom, es pat pārbijos. Nu laimai, nu kā, mēs turpināsim lūtot. Nedaudz, nedaudz palikam. Un tā, mums sēdienu vajadzētu nedaudz papildināt. Šo es neņemšu. Viņš sabojās es ātri, tāpēc ņemsim pārējo visu tā, ko varētu normāli pārdot. Tā, mums, cik mums vietas jāpastās palika mūsu somiņā. Nu, vēl nedaudz ir, varam vēl kaut kādas, kādu viliģu aiziet nolūtot. Domāju, tagad es pastaigāšu pa šo pussalu, kaut gan te arī bāzējas tas Kingdom of Swadia, kaut gan tas ir netālu no mūsu pilsu, un ja tie, kas te tā, te kaut kādi bandīti mums skraida. Viens par to tu skrien, tad bēg prom, es nesaprotu. Tagad atkal sāk kauties, lai nekā man tas neinteresē iesaistīties kaujā, bet mēs staigāsim pa šo pusselu tikai tāpēc, jo jebkurā brīdī kāds var iet un mēģināt iekarot mūsu pili, mums atnāks vēstule, vai arī tā mēs pastīsimies, vai nav siegie, bet ja mēs aiziesim kaut kur pārāk tālu, kamēr mēs atskriesim, tas būs varbūt arī pat beigusies un pili atkar jākaro, jāieņem par jaunu un tā tālāk. Bet tā, ja mēs būsim te netālu, kaut kur varēsim atskriet pa lēnām un doties uz aizsardzību. Tā, mums uzbrukas, kamēr skatījos mapi, mums tur 59 pret 152. Nu ko? Charge enemy, mums nekas cits nepaliek, surrender, es negribu honoru, es arī negribu tagad jau mums tā, viņš ir ielaist mīnus 30 jau, nu ļoti grūti būs viņu atpakaļ. Atpakaļ savā ierindā dabūt, bet lieta tāda, ka viņi mums uzbruka un viņiem nebūs jātnieku, tas ir liels pluss, kaut gan, nu paskaties uz mūsu armiju, nu paskatieties. Nu es nezinu, lielu izraģu mums nav, bet mēs mēģināsim no visiem spēkiem. Cīnīties. Tā, pagaidām mūsu pusē ir First Blood. Tas First Blood tas neko nenozīmē īpaši. Mums arī nevajadzētu īpaši dzīvības zaudēt, jo mēs esam tie lielākais damage izveidotāji, kas iedvesmos mūsu kaujiniekus, bet mani jau... Es jau domāju, mani nogalinā. Un jā, tagad ak jēziņās. Īpaši cīņā nav tās labākais veids runāt, jo esmu ļoti iesaistījies cīņā un muldēt ne pa tēmu arī grūti koncentrēties. Tāpēc es domāju, varbūt kādai cīņai arī mēs uzliksim mūziku. Jo svarīgās cīņās īsti. Kas pie velna? FPS krīt, jo karavīri kaujās ļoti daudz. Es jau tā esmu uzlicis. Daudz mazāk nekā bija defaultā, bet mēs vēl pie tam vēl filmējam. Tas arī ļoti daudz nozīmē. Vēl daudz, vēl jau trakāk karo, nu lago vai karo, ir tad, kad jātnieki skrien un aiz šī moda tur parādās dūmi, nevis dūmi, bet putekļi un tāds putekļu mākonis, kas ļoti lielus FPS frame ratus. FPS un frame ratu krītumi, bet nu, tas ir viens un tas pats, es nesaprotu, ko es muldu. Tas iespaidā no cīņas. Jēziņas, pat nezinu, kam skriet virsū, jo man dzīvību maz un nevajag tā, ka... Ak, jēziņas, tā, mūs te... Ak, jēziņas. Tā, nē, pagaidām battles ir kā battles un neesam vēl zaudējuši, kaut gan esam mazākumā. Ko viņi tur stāv, kāpēc neiet tuvāk? Viņi tur pakaļ vienam tik skrien. Lai vai nu kā mums šildu nosita? Ir nenormālie lagi, mēs mēģinām tuvāk pie savējiem iet. Barā turēties ir, protams, daudz labāk. Bet dažreizēm, kad esi diži barā, tad nu gan ir ļoti slikti, jo tu nevari neiesist neko izdarīt, pat tev sit un damage tev tiek. Pat kā piemēram tagad. Es pat pirmīt nesaprotu. Mums te visi kaut kādi tā, nu vispār, ka gandrīz vai ar plikiem kulakiem cīnās.
Opa, kaut kas, kamēr tur viņš skatījās uz mums ar naidīgu skatienu, mēs viņam iedavām pa bundžām. Galvenais turēt šādu līniju, lai es varētu no malas daudz maz pasist. Tas diezgan būtu labi mums un mūsu armijai, bet kā mēs tikko to izdarījām, pa ielīdām pašā vidū. Nu, nav nemaz tā labākā ideja. Ak, dievs, skraida visur kaut kādi fermeri jēziņās. Tā. Nē, nu, ar fermeriem liela problēma jau nav, nu tie nevis rekrūta fermeri, bet paši tie fermeri, ar viņiem diži problēma nav. Bet vienalga viņi, ja tevi ielens, tas pats, kas pilsētā, var izdarīt ļoti lielu bojājumu. Barā, un tu nesaproti, un tevi viss sit, un tu nevari bloku uztaisīt. Ja arī taisīt tur bloku ar šildu, tad tevi ātri vien to šildu nosit, lai cik tas maz damage būtu. Viņš ok, ieziņās, cik jūs tur daudz esat. Vislielākā problēma ir lokšāvējus. No lokšāvējiem tikt vaļā. Jo, lai arī kādi viņiem tur loki sapūši būtu, viņi var izdarīt damage. Jo mēs esam bez šilda, bet tagad diezgan šildu mēs nevarētu dabūt. Opā, vecene. Tur ir mūsu loki šaudās vai kādi sveši, es īsti tagad nevaru izprast. Nu, cik nagla viņi dara. Lai arī kādi viņi tur vāji būtu, viņi tomēr kaut cik saprot no stratēģijas. Un mūsu dārgo pīzantu jau nost. Un kas tagad, ko jūs stāvat? Everyone charge. Ā, mēs uzvarējām. Neslikti. Tiešām neslikti. Protams, mums ir ļoti lieli kažulti, jeb zaudējumi 53 kopumā. Bet viņiem 152, jūs saprotat, ko tas nozīmē? Nē, nu reāli, es pašā kaujas sākumā es domāju, nu, ka nu nav nekādas iespējas, ka mēs vinnēsim. Mēs pat paņemam divu baronus savā gulstā. Kaut gan tas liekas maz iespējams, bet jo mums 2 no 0 un ātri izbēgs, tāpēc man levels ir up. Tagad sakačāsim visu, lai viņi labāki. Protams, tur visus gandrīz iznesam, man naudas nav. Un nekā tāda nav, bet. Intel un Agilities. Un tagad, kur te bija mums Prisoner Management, mēs uzkačāsim uz 3. Līmeni, jo no... Atšķirībā no parastā vārbanda šajā modā, es nezinu, vai parastā vārbandā tiešām es ar to neaizdrāvos, jo tur baigi maz naudas pardot, deva, bet iet šeit pārdot. Nu, 15 cilvēkus dabūju kaut kur ap 2000. Tas, par teikt, nauda no kara diezgan labi, nevajag neko laupīt. Bet, protams, lēnāk. Ui, ko es kačēju? Ko? Ā, nē, pareizi bija, bet, nu, diezgan aizdrāvos. Tā, kas te mums ir, cik mēs vispār 10 no 25 mums galvenais vajag dabeigt. Un ātri skriet uz kādu tuvāko pilsētu galvenu, ak, ieziņās, tā, kas te notiek, kas laikā paspēja norāģēt. Stop, es teicu. Jā, diezgan laikā es paspēju norāģēt, bet es nezinu, cik tur palika, lai mēs būtu forši, ja mēs ātri dabeigt un skriet uz... Bet laikam tā sanāks, ka mums uzreiz pēc iespējas ātrāk ir jātinās. Caur mežiem, lai vai kaut kur būtu mums ir jādodās ātrāk prom. Kaut vai uz savu pili. Vai uz Zugscale. Nē, nu sākam, domāju pa ceļam uz Zugscale. Stāviņu saukšu saīsinājumā. Kas man fermeris griem pakaļ? Ā, es domāju, man fermeris griem pakaļ, tas vispār būtu kaut kas neiespējams. Es maz man... Un jā, mēs tikām bez nekādām problēmām iekšām. Tītār pārdosim visu, ko mēs esam sazaguši. Tā, arī jāsakot cenai, lai nav tā, ka mēs tur tukšā bez problēmām tur visu viņam atdodam. Kaut gan par brīvu paldies, var teikt pat tā. Daudz vai maz, bet naudiņa mums jau parādās. Un tagad es domāju, ka nav jēgas īsti tos visus mercenārijus ņemt. Bet mums vajag atrast Ransom Brokeri, kas uzpērk. Kaut gan kāds uzpērk, mēs lordus nevaram pārdot, bet tikai ielikt.
Vienbringa ministrela, kas tu tāds mums esi? Poemes mums vēl nevajag. Tas, kad vēlāk, farmer. In your village. Ā, man neinteresē. Man tas nemaz neinteresē. Jo tas ir, mēs esam pretinieku pilsētā, jeb savu ienaidnieku pilsētā, un tur arī parādās viņu village. Viņi ir 41, lai vai nu kā mēs tur būsim, cik tur 13 vai ne 3. Opā, opā, mūsu barons. Mūsu barons aizskrēja rekru. Following baron. Interesanti, kādi viņiem ir armiem. Rekru viņš šādi izstās. I heard you fought and defeated baron Ruff. Tā. Let us assembly here. Have your skills increased since the days when we were traveling companions? Viņam viņš tā skatos, ka nav kačājies, tāpēc man pašam būs ik pa laikam vasaļi jākačā. Pagaidām es domāju, liksim mēs visu tā, lai būtu viņam labāk. Un viņa armija labāk. Bet mēs tūt arī redzēsim, kā mūsu pirmā mūsu karaļvalsts cīņa pret Kingdom of Svadiem. Svadien Vogir. Kaut gan ļoti maza iespēja, ka mēs viņu vinnēsim. Lai vai nu kā, mums tas ir jāizdara. Un jāvinnē pirmā karaļvalsts cīņa, lai zin, kas mēs esam, neesam nekādi tur bandīti, kas iekaro pili un uzreiz. Un uzreiz. Nē, viņam tāda armija arī čotkā. Var pateikt, pats pavirši pateikt, ka nedaudz labāk par mūsējā, kaut gan es nebrīnītos, jā tā arī būtu. Jo viņam ir pakačāti rekordrādi tādi visādi. Tagad man ir tāds, es domāju, ka būtu ļoti labi, ja es dotos un izdarītu pirmo first bloodu. Aktīvs kā sāk lagot. Es nezinu pat no kā. Varbūt tāpēc, ka tu iti zirgi sāks jāt un tādas lietas. Kaut gan man uz zirga arī neļoti nepatīk braukt. Nē, nu, protams, viņiem ir savi plusi, bet man patīk dažās reizēs vienkārši nokāpt un cīnīties tā, jo man tā ir daudz ērtāk nekā ar zirgu tur jāt un tur zirgs tev agri vai vēl nomirst. Cik ilgi? Opā, šildu beidzot. Kas? Ak, dievs. Tā, dosimies tajā gaļas mašīnā, kas te notiek. Es ceru, ka tie nav mūsu trupi, bet gan pretinieku. Cerams, tā arī ir. Re, kur kaut kur papildspēki skrien. Vai ir tie bēgļi? Nē, papildspēki it kā. Kādi tur papildspēki? 3 vai 4 cilvēki un viens ir to lokšā vai es pārējie bēgļi. Tad arī iedosim tam lokšāvajam tādu sitienu pa galvu ar mūsu Morningstaru. Es ceru, ka tie jātnieki nogalinās to bēgli, lai... Opā, jā. Un jā, pirmā cīņa, mūsu karaļvalsts cīņa, jā, tā kopīgā. Mēs esam uzvarējuši. Spartacus, well, suppose your rival didn't hurt, although they won't pretend that I'm happy to see you. Paga, ko? Kas tas tikko bija? Es atbrīvoju savu pretinieku? No pretinieka? Es jau viņu pats nebūtu nekādas pretenzijas, es viņu savā gūstā paņemtu, bet nu lai būtu tā. Un mēs dabujām tādus dropus visādus, es domāju, tempered. Savāksim rekord 23, kaut gan neslikti šito, mēs arī savāksim. Pārējos, domāju, neņemsim. Nav nekādas jēgas no tā. Jā. Paga, ko? Ak, jēziņās! Es esmu idiots! Ak, jēziņās! Jēzus, tu svētā Marija! Jēzus, tu svētā Marija! Ak, Dievs, tā sanāk, ka es... Ak, jēziņās! Esmu idiots! Tiešām esmu idiots! Ak, Dieviņās! Sanāca tā, ka es cīnījos ar pretnieku pret savu vasali, nu vīdrīt vai nu... Pī... Labi, atceptosim oferi, nē, nu tas bija diezgan stulbs gājiens un tā bija pie vainas ir mana neuzmanība. Gan nu tāda jocīga situācija, domāju, šīs... Tagad mēs arī beigsim uz šīs... Uz šīs notas, domāju, drīz izies arī otrā epizode. Nu, kāda tur otrā, tu sanāk ceturtā, jā. Tagad pārliksim visus mūsu kaujiniekus atpakaļ, jo tāds sajūta, ka drīz jau tiks sveikti pirmie uzbrukumi uz mūsu pils.
Labi, visiem čau!